4 centuries before Christ's birth, the ancient Greek philosopher Plato wrote about the structure of an ideal country. Plato first defined the jobs of citizens in creating the ideal state, because no one can survive with that which he produces alone. Plato thought that even the smallest country would need 4 citizens: a weaver, a builder, a farmer, and a shoemaker. The ruler of the state, said Plato, must be someone who knows how to protect the laws and system of the state. That person must be a philosopher. The Republic of Latvia's List of Professions, a book in which every citizen can find a description of his or her job. There are simple, complex, and unique professions. Among them, the very first to be listed is that of President of Latvia. Prezidenta vēlēšanas notiks jau nākamā trešdiena, īpaši sasauktā Saeimas ārkārtas sēdē. Šo plānu valdošās koalīcijas pārstāvi šodien pārnājuši arī tiekoties ar pašu prezidenti. Viņas pārvēlēšanu pozitīvi vērtē Saeimas absolūtais vairākums. Kā zināms, pati prezidenta nav iebildusi pret vēlēšanu ātrāku sarīkošanu un ir izteikusies par to pozitīvi. Es jau biju arī sapcīt tāpat kā šobrīd teikusi, jā, man aicina kandidēt. Man atbildīja, jā, es esmu gatava, es jūtos spējīgi to darīt, labprāt to darīt, un pārējais nav manās rokās. Un tā tad, kā lai to saka, es savu likteni nodevu, laimes liktenes rokās un Saeimas deputātu rokās. Kāds būs tas balsošanas rezultāts, nav zināms, jo balsošana tomēr ir aizklāta, un šādos gadījumos deputāts ļoti nelabprāt atklāja to, kā viņi ir balsojuši. Parasti žurnālisti jautājumiem izdarīts ar tādu ironisku vai tādu mājienus dodošu atbildi. Vēlēšana kastes ir izņemtas 94 vēlēšanu zīmes, par derīgām atzītas 94 vēlēšanu zīmes. Vēlēšana kastē divās apdzīvototās aploksnēs nebija ieliktas vēlēšana zīmes. Pret kandidātu balsots 6 vēlēšana zīmēs. Par Vīti Kreibergu nobalsojuši 88 deputāti. Saskaņā ar Saeimas kārtības 26. panta 3. daļu Vaira Vīta Kreiberga ievēlēta ar 88 balsīm par valsts prezidentu. Viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Es darīšu visu, kas stāvēs manos spēkos, lai sekmētu Latvijas valsts un tās iedzīvotāju labklājību. Es turēšu svētus un ievērošu Latvijas satversmi un valsts likumus. Pret visiem es izturēšos taisni un savus pienākumus pildīšu pēc labākās apziņas. Četrus gadus atpakaļ stājoties amatā,
Es citēju mācītāju Gustavu Bergmaņu 200 gadus atpakaļ teiktos vārdus. Latvija nav bērnu ieleja, Latvija ir paradīzes dārzs. Dievs mums ir šo dārzu dāvājis, bet mums tas ir uzticēts, lai mēs viņu uzturētu, koptu un pilnveidotu. Jums vēl ilgi būs jāstrādā. Valsts prezidenta amatam kandidē Zemnieku savienības deputāts Guntis Ulmanis, kristīgais demokrāts Aivars Jerumanis un Latvijas ceļa deputāts Gunārs Mejerovics. Viņš pirmajā balsojumā gūst vislielāko atbalstu, taču drīz nāk ar paziņojumu. Godājamie Saeimas deputāti, patreiz mēs esam apstājušies, un tomēr mums ir jāiet tālāk, jāatrod kompromisi. Es nākamā balsojumā iesaku deputātiem balsot par Zemnieku savienības ieteikto prezidenta kandidātu. Līdz ar to es atsaucu savu kandidatūru valsts prezidenta amatam. Paldies. Trešajā balsojumā par Latvijas valsts 5. prezidentu tiek ievēlēts Guntis Ulmanis. Es domāju, ka pat cik es vienmēr grozījies un dzīvi man piespied strādāt pašu dzīves, tā sakot, zemākajos slāņos. Starp strādniekiem un zemniekiem, un es nebiju nec nomenklatūrā, nec akadēmiskajās aprindās. Tas palīdz tev pēc tam izprast situāciju, kaut vai tev nav šīs zināšanas varbūt kādreiz. Es domāju, ka nekad tādi 6 gadi nekad nebūs nevienam valsts prezidentam, pat nākamajiem 5 kopā. Nebūs tas jāizdara vai tas jāpārdzīvo to, kas man bija pirmajos 6 gados jāizdara. Un faktiski izlādēšanās nebija. Bija diena nakts, un uz priekšu, un apstāties nevar. Un tāpēc es tagad jūtos brīvu. Bet es gadu laikā vēl neesmu atbrīvojies no tās spriedzes. Gadu laikā. Es tā iekšēji jūtu, kad es jūtu gandarījumu malku cērtot un zem rokot un baļķis vedot un vienalga ko. Tikai ne ar politiku. Tikai es vēl pieskaros tai politikai, man tā kā tas smagi paliek. Un acīm redzot, ir viss tas atjaunošanās vai... Es nezinu, vai man politika patīk vispār. Tev ir jautājums, jo es viņu... Es tik tālu pārēdies tik īsā koncentrētā laikā. Un tad jau nāk arī 4 prezidenti – Klintons, Ulmanis,
Meri un Brazauskas. Bet vienīgi, ja viņi apzīmē. Nu jā, ka viņi ap divi. Dobro. Dobro, jā. Ar mēs šodien. Ārs tiešām līdzīgi, es skatos tā. Vajadzēja braukt uz Parīzi, lai uzzīmētu. Kamēr Mārtiņš neprotestē, tikmēr es esmu mierīgs. 300, tas ir $50, jā. Faktiski ir interesanti, ka var darīt daudz smagas un nopietnas lietas, un ja tu viņas korekti izdara, viņi pēc laika aizmirstās. Bet kādreiz to var palaist mazu neveiksmīgi jociņu, tāds, kas paliks 10 gadus uz priekšu, ko nevar izskalot nekādas strauti, nekādu ūdeņu vairāk. Bet tā ir ar pieredzi, nu, tā ir arī dabas dot pieredzi, zināmā mērā. Būt uzņēmīgam, bet piesardzīgam. The first president of Latvia, Jānis Čakste, never sought high office. When he entered public life, he was always seen as the natural leader. He was selected because everyone thought that the choice was automatic. Contemporaries described Čakste as an enormously hard-working and active man. There was no political, economic, military, or social area in Latvia which was not of interest to the silver-haired president.
Father Čakste, as he was known for some time before Latvia's independence, was an outstanding orator. He could bring people together, convince them, turn impossible situations into possible ones, and turn difficult moments into nice ones. Čakste understood the fact that the president must never represent the state in any artificial or theatrical way, nor could he ever lack a sense of self-esteem. Čakste's personality provided foreign diplomats with their first sense of what kinds of people Latvians are. Čakste took refuge from his everyday duties amidst his family at the Auči homestead where he was born. Čakste was chosen for senior positions several times, but after his first term in office as president, he declined to stand again. Not because he wished to abandon his work on behalf of the state. Rather, he just wanted to be a rank-and-file member of Parliament without the limitations that were faced by the president. He wished to fight against demagogues, drunkards, men who thought only of themselves, those who harmed the interests of the Latvian state. Eventually, however, Čakste came to understand that his refusal to be elected a second time would make politics even more complicated, and so he agreed. A textbook example of wisdom and patience, Čakste was very angry when the shadowy sides of life in Latvia were discussed. Society broke up into small groups which each sought its own benefits. There were ugly processes in political life. There was corruption which was hard to unmask. Anyone who attempted to fight against the corruption was attacked by interested parties. "We do not have political parties in the national sense of the word," the president once exclaimed, banging on the table. "We have just narrow groups which seek to use the state in pursuit of their own interests." It is interesting that Čakste, a dedicated Democrat, drew conclusions which were similar to those of the ancient Greek philosopher Plato, who hated democracy, saying that it is nice, but it involves no real leadership and thus tramples everything that is beautiful. Those who protect the state must not be allowed to rule over other citizens, those who operate with gold and silver. Then everyone will hate them, and they will hate everyone. Tauta, tu esi stipra savā dzīvības spēkā. Tu esi. Vārds Latvijas valsts prezidentei Vairai Vīķei Freibergai. Mēs visi esam kopā Latvijas veidotāji un gluži kā tie, kas savos pirmsākumos veidoja šo valsti, mūsu rokās ir uzstādīt šai valstī visaugstākos ideālus un visaugstākās prasības. Man šķiet, to prasa mūsu pašu gods un mūsu cieņa pašiem pret sevi, jo cienot savu valsti, mēs cienam paši sevi. Ja es uzrunāju tautu, es to uzrunāju no dziļas pārliecības. Un te, saprotiet, te nav runa par kaut kādu te jautājumu, ko es tagad izgudrošu, varbūt kaut kāds, es nezinu, man kaut kāds mēdīja, teiksim, birojs vai ne, kaut kāds konsultantu birojs izveidos kaut kādu tēlu, ko es tagad prezentēšu Latvijas tautai un kā. Tāpēc tas tā nestrādā. Tas darbojas tiešām no cilvēka dziļas pārliecības par to, kam viņš tic un kā viņš tautu uzrunā. Man liekas, un ka tauta dzird to pārliecību un saklaus patiesībumu runātāju balsī. Tas ir tas, kas rada šo attieksmi, ka viņi man uzticās. Viņi man ir uzticēsies kā cilvēkam, kas runā to, kam viņš tic. Mēs esam stipra tauta. Sakiet lūdzu visi kopā, mēs esam stipri. Mēs esam stipri. Mēs zinām, ko mēs gribam. Un
ko mēs gribam, to mēs varam. Ko mēs varam, to mēs daram. Mēs iesim un darīsim visi, lai Latvija būtu skaista, lai Latvija būtu dižana, lai Latvija būtu varana. Ne tikai tauta, bet valsts. Un ne tikai hokeja spēlēs, bet varbūt arī dziesmu svētkos mēs varētu teikt: Latvija, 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 Latvija. Latvija nacionāla un daļa, bet arī varana un spēcīga. Pareizi un patiesi tā mums ir jāsaka. Nacionāla daļa un spēcīga varana ir un lai būtu mūsu valsts. Ulmanis left behind an eternal legend. In the minds of the people, there is the Ulmanis era, a peaceful and wealthy era that has become an image of folklore. In 1934, Ulmanis became not just the prime minister, but also the leader of the people. He organized a coup. We can't deny that it was faultless, with no victims, with no protests, with congratulations at home and from Europe. The press bowed and scraped and called him leader of the people first. Ulmanis did not object. With greater or lesser joy or irony, the people began to repeat the title. It accompanied Ulmanis wherever he went. Ulmanis appointed himself president of Latvia in 1936, and that did not polish up his reputation very much. The leader of the people. That was a more important and all-encompassing concept than the idea of president as recorded in the Constitution. It would not be honest to compare Ulmanis' achievements with those of other presidents before the war and after the restoration of independence. The authority of the various presidents, the ability to carry out personal policies and take unilateral economic decisions are too different, too incomparable. People often say that Ulmanis yearned for power and honor. That would explain the coup which he planned and executed. It would explain the vast festivals that were organized under various titles and slogans. Crowds attended to hear the leader of the people speak. How strange, however, that Ulmanis planned and committed a crime. And the coup was a serious crime indeed, just to win the ability to work tirelessly and always for the benefit of the state and its people. How strange that he didn't amass money or property. How strange that he used his unlimited and authoritarian power just to live a humble life, never taking anything which would be remembered by history and his enemies. Ulmanis had no family. Asked why he had not married, the president reportedly replied, "I am married to Latvia, and that is enough." Perhaps that was not just a joke. Perhaps Ulmanis really did have enough love for Latvia to replace a family in human terms. Love demands a reaction, however. When he was honored and praised, when people celebrated all of the various festivals,
Ulmanis could receive this not only as a tribute to a statesman, but also as a set of much deeper emotions which could fulfill his life. Still, Ulmanis left behind many secrets. What was his essence? He was clearly a patriot. He was clearly a talented builder of the nation, so how could he tear down that same nation? He helped the occupants of 1940 and their marionette, August Kirchensteins, to take power and the job of president without much effort at all. Ulmanis did not have the far-sighted and diplomatic cleverness, cunning, and wisdom of a true statesman and leader. He did not fully understand his responsibility, his institution, his person, his example. At the end of the day, he did not understand that the big neighbor to the east was a true beast. For so long, with Ulmanis's approval, Soviet Russia had been presented to the people in rosy colors as Latvia's very best friend. In 1940, the moment of tragedy was at hand. The eastern neighbor issued ultimatums, and countless occupants streamed across the border. Ulmanis remained alone. Alone with his now completely worthless absolute power. He ended up obeying the orders of the occupants, signing the documents which tore down and destroyed the independent Latvian state. Ulmanis is famous for the phrase, "I will stay in my place, you stay in yours." It was nothing more than a clever arrangement of words. Carlis Ulmanis was soon deported to his much-praised Russian Empire, and he never returned. The people did not find their place in the land of their birth for the subsequent half-century. It is now only the Ulmanis era which has remained alive in the minds of the people. It could never be arrested, never deported, never destroyed. Maniem vecākiem īstenībā bija tā izvēle tāda, vai viņi vēlās palikt padomu sistēmā un ar viņu samierināties, jo tas kā tas tad izskatījās tajā brīdī. Jeb tomēr, var sakot, doties pilnīgi nezināmā tālē, ar dzīvības briesmām un viss, kas tur saistīts, pamest viss, kas viņiem pieder, ar risku, ka kāds tur izlaupīs dzīvokli un neko vairs neatradīs. Bet viņi vienkārši negribēja sagaidīt to sarkanu armiņu, viņi nebija gatavi dzīvot zem komunismu. Man mamma 41. gadā viņai vispār sirds klapa piemetās. Viņai, kad ārsts prasīja, ka no kā jums viņa tāda ir, viņa teica, ka es lasu avīzes un klausos rādio. Un ārsts saka, tas jums ir fiziska sirde, nav kaita, tas ir no nerviem. Un vienīgais, ko es jums varu ieteikt, ir rādio neklausīties un avīzes nelasīt. Jūs saprotiet, nu kas tā pa dzīvi. Viņi to ļoti pārdzīvojuši, visu šitos melus, šo šausmīgo to totalitāro sistēmu, kas noliedz visu latvisko, kas iepriekš bija bijis. Viņi bija ļoti patriotisks cilvēks, kā jau tajā laikā jaunieši saudzināja. Ne? Maniem vecākiem tā tad uzreiz nāca tā ziņa, ka jā, ir kaut kāds transports, kas tagad dodās prom no Rīgas, 10. oktobra agrā rītā. Ja mēs varam tur aiziet pie kādiem paziņām Lāčplēša ielas galā, ar to, ko rokās varam panest, tad varam uzkāpt šajā kaut kādā smagā transporta mašīnā un doties no Rīgas prom. Tas nozīmē, ka mums bija tāpat kā tiem, ko izsūtīja uz Sibīriju. Mums bija būtībā dažas stundas, ko izlemt, braucam vai nebraucam. Mums bija izvēle braukt vai nebraukt, bet izlemt, ko mēs līdzņemsim. Un, ka man pateica kā bērnam, tātad tu vari paņemt to, ko tur vienā rokā nest, jo otrā rokā tie būs jānes kofrīts, kur māsiņai ir autiņi un ziepīts un tā. Un tad izvēle, vai es ņemšu savu lāci, vai savu jauno lēli, vai savu veco lupatlēli. No citām mantiņām man neko negribēja ļaut līdzi, un es teicu, vai es nevaru kaut ko tādā, man bija tāda maza somiņa, ko uzkāpt vecos, kaut ko tur ielikt tajā somiņā. Arī otrs, kas ir, kad šķirties no cilvēkiem, ka man bija tā intuīcija, kas atradījās no savas auģtēva mātes, no savas Rīgas omams. Man uzreiz nāca tā atklāsme iekšējā, ka es no viņas atrados, un vairs neredzēšu. Un tā kā mēs katru soli, ko gājām pa Lāčplēša ielu, man bija tāda iekšēja sajūta, ka katrs solis, ko es te spēru, man vēl tuvāk tai šķiršanās brīdim, ka es no savas mīļotās omams dabūšu šķirties, un ka katrs solis padara to mūsu kopā būšanas laiku īsāku. Es to kā bērns, kad 6,5 gadu, saprotat, man uznāca tāda atklāsme un tāda intuīcija, ka tā tas ir.
te mēs iekšā dzīvojam, šitam te iekšā. Te bija tāds mazs kambarīts, apmēram, nu šitik plats bija tāds. Te bija mazs kambarīts, iekšā bija 1-2 stāvu gulti, un mēs tur 5 cilvēki bijām izmitināti, var sakot, 2 gultā un pārējie uz grīdas. Un cik ilgi jūs tur dzīvojat? Varēja būt apmēram kāds mēnesis. Tā varētu būt bijis februāra mēnesī šeit. Un te bija, nu jā, tās durvis, man liekas, ka ir atvietotas. Jā. Tās nav tās durvis, kas toreiz vai 45. gadā. Bija tā brīži, ka tiešām bija tā sajūta, kas tev vairs atliek, kas tā pa pasaulē to jēgas dzīvot. Man kā bērnam bija tāds moments, ka mēs bijām Šerīnā, ka es biju stipri saslimus, un mēs tur bijām tādos drausmīgos apstākļos, ka man uznāca tāds brīdis un likās, tas pa daudz prasīts, es nezinu, vai es varu kaut kā šito te turpināt. Un tad tāda dīvaina lieta, ka es izgāju uz ielas, un tur nāca pretīm tāda meitene bedrītiem vaigos un bizītiem, iedomājies, mana māsiņa pieaugt, viņa tādi izskatītos, vai ne? Un tā meitene tikai uz mani pastījās un pasmaidīja. Saula iznāca ar mākoņiem. Man bija tāda sajūta, ka tā būtu mana māsiņa, ka viņa būtu izdzīvojusi. Un tad tā dīvaina sajūta bija, ka it kā viņi teikt, katram savs liktenis un to jādzīvo. Kāds ir? Man bija lemts nepārdzīvot, tev lemts dzīvot, un tev ar to jādzīvo. Katram kaut kāds varbūt, varētu teikt, kaut kas lemts, kas ir nolemts, kas ir nolikts, un tas ir jāpieņem, kāds viņš ir. Vai cik grūts, vai cik sāpīgs, bet katram savam liktenim jāseko. Un tajā brīdī man likās, tas bija tāds caurāviens, jo es esmu dzirdējis par bērniem, kas paliek slimi un vienkārši nomirst. Tāpēc, ka viņi neredz jēgu turpināt. Un man tas piedzīvojums ar to svešo meiteni, kas man uzsmaidīja, kā manas māsiņas smaida. Un daudz dzīvē nevajag. Un liekas, man kā bērnam tas tā palika tāda, varbūt tā spēja izdzīvot tādā veidā, ka pieķerties pie dzīvības, kā pie salmiņa, teiksim, saule iznāk caur mākoņiem un spīd caur mīglu. Svešs cilvēks uz ielas tev uzsmaida, kaut kas tāds notiek un tiešām daudz nevajag. Tu viņu uzņem kā zīmi, ka tas ir teikt, kā tāds uzmundrinājums, ka tev savs dzīves ceļš ir jāturpina. Ohne ein Bild zu machen, einfach weg hier. Labrīt, dāmas un kungi! Es sveicu jūs šīs ļoti nozīmīgās vizītes sākumā, kas, protams, mums būs arī ļoti neparasti grūta, jo jūs saprotiet, ka starptautiskā situācija saspīlētāka nevarētu būt. Arī viedokļu ziņā mums ar Vāciju nav vienādi, tātad jums ir jābūt īpaši šarmantiem, pašpārliecinātiem, draudzīgiem, un es novēlu visiem, lai tomēr viss turpinās, lai jums šķirās un derās visur, kur jūs dodaties, lai jūs atstājat brīnišķīgu iespaidu un lai no šīs vizītes rodās pozitīvas saknes. Un saknes mums visiem, jā, un valstī.
ārējām attiecībām es varu teikt, ka tās ir ļoti labas. Latvija kļūst par Eiropas Savienības dalību valsti, par to mēs esam vienmēr iestājušies un iestāsimies arī turpmāk. Nē, es nezinu, varbūt tas nav pietiekami skaidrs. Būt par prezidentu pilnlaika darbs. Tas ir pilnlaika darbs. Ne tikai no 9 līdz 500, tas pilnlaika darbs 204 stundas dienā. Un tās problēmas, kas nāk prezidentam priekšā, mēs saprotam katru dienu. Un katru dienu nāk kaut kāda jauna tēma, kaut kāda jauna krīze, kaut kāds jauns sarežģījums, kurā ir jāiedziļinās, kurā ir jāapgūst detaļas, kurā ir jāizveido viedoklis, kurā tiek uzdots uzdevums, teiksim, kas ir jāpanāk, ir politiskā plāksnē, pie kā būtu jāpiestrādā. Tas prasa pats par sevi milzīgu enerģiju un milzīgu koncentrēšanās, tas prasa ārkārtīgi lielu ieguldījumu tīri dokumentācijā, papīra lasīšanā, darīt un sarunās ar ļaudīm un kontaktos. Un, protams, visās ir jāsaprot, ka prezidentam ir vakar saskaitīja, man bija 8 publiski, teiksim, pasākumi, kuros es piedalījos, un plus vēl 3 tikšanās ar padomniekiem, no kuriem viens bija likuma parakstīšana, bija vesela pakete likumiem, kas man bija jāizskats cauri, vēl jāpārbauda, teiksim, ko viņš ir un kas un kā. Let us take a look at the agenda which Alberts Kviesis wrote up himself. There are 4 notations from August 21st until September 14th. There was, on average, 1 event every 6 days. Valsts svētki ir katrai tautai ievērojamākā un svinīgākā diena. No valsts pastāvēšanas pirmajām dienām līdz brīvības cīņu noslēgumam. Latvia's third president, Alberts Kviesis, never hid his desire to achieve the country's highest-ranking position. In 1927, he stood for election, but luck was not on his side. 3 years later, there were once again countless rounds of voting, and the atmosphere was oppressive and boring. There were pointless debates. MPs behaved like schoolchildren. Many were apathetic. Kviesis was elected, apparently quite by accident. The route to the presidency required much patience, ambition, and hard work on the part of Kviesis. He was well known, an MP and a government minister, but critics always smirked and called him eternally in second place. These words soon proved to be true. Even as president, Kviesis remained in second place after 1934. The much more influential, ambitious, and popular Kārlis Ulmanis took over the true reins of power. Perhaps Kviesis had learned during his long career that battles among parties are inevitable, and so he should stand aside from them. He represented the state in accordance with the Constitution, but he did not intervene in the work of the Cabinet of Ministers, the Saeima, or the foreign policy structure. Instead, the president traveled through Latvia and appeared at local events. He opened a song festival in Jelgava. He unveiled a monument to Čakste. He lit the campfire at a Home Guard celebration, and he spoke at many local government events. Visitors to the Riga castle were often surprised at how tanned Alberts Kviesis always was. It appeared that the president spent more time out of doors than in his office. At his country home in the Pankule parish, the president talked to journalists. "I love it here. I cannot be as relaxed anywhere else. There is such peace and freedom here. I can walk where I will. I can enjoy the sun and the wind. I'm sorry that I have so little time to spend here. Sometimes I'm even dragged away from here on Sundays. I have to attend all kinds of events."
Bērns pa tavu jauno silto sirsniņu. Par skaisto tautas dziesmu. Tas ir labi, ka jūs mīlat tautas dziesmu, jo tā jums stāsta par tautas priekiem un bēdām. One form of satisfaction after the long battle to become president was found by Kviesis in classical music. He helped to organize the Latvian National Opera, and from 1920 until 1925, he, along with Jānis Mediņš and Teodors Reiters, was a member of the opera's board of directors. The job of president proved to be more difficult than Kviesis had hoped. He faced all kinds of problems there. The same could not be said with respect to music. Neither operas nor arias lose their magnificence over the course of changing times. Au contraire. Vairu un Imants Freibergs slēdz vaļā rakstus. Man sākotnēji bija tā kā tam puisim, kas nogājis pazemē, un kas vienu pēc otras atpestīja 3 princeses ar 3 pilīm no velna. Sidraba pilī ar rakstiem es mēģināju, man nebija pareizie vārdi. Zelta pilī pa pasakām mazliet esmu iestaigājusi. Mana Dimanta pils ir bijušas latju dainas, un man šķiet, ka tām man ir bijuši pareizie vārdi, un tā ir tā, kur mans darbs ir atkal celt no pazemes dzīlēm augšā. Dainās ir tik ļoti daudz iekšā, ka man šķiet viena mūža jau nepietiek. Un kamēr darbs turpinājās lielo dainu masīvu kopā vācot, mēs sākām veidot mazāku kopumu, saules dainas. Un tas būtu tā kā tāds mazs paraugs, tā kā mikrokosms no visām lielām dainām. Nu, man izdevās, ka bija Tobago nobeigt to vienu sējumu, kas tagad jau ir iznācis, tāpēc, ka es vienkārši man bija kāds, bija trāpījies, ka man bija pēc vairākām nedēļām, bez sestdienām, svētdienām, ka man iedeva 3 dienas brīvs, un es nezināju, ko iesākt ar tik daudz brīvo laiku, un man ienāca prātā, ka varētu paskatīties, kāds izstāstas mans manuskripts par sauli, ko tik tiešām es tā pametu, un vienkārši kāds viņš bija. Es pagūvu to chronoloģisko sauli, tomēr izņemt ārā, un tā, kad atbraucu uz Latviju, man bija disketa kabatā, un to nodevu karogam, un karogs izdeva to chronoloģisko sauli. Tas bija darbs, uz ko es pat labam strādāju, fizisko sauli vispār savā kopumā. Un to zinātnisko darbu es tagad šajā stadijā varu izvirzīt kā savu vaļasprieku. Ja es tā sev formulēju savai zemapziņai, pasaka, tas ir mans vaļasprieks, tas nav darbs, tad ir iespējams viņu darīt. Es nevaru godīgi, tas nebūtu godīgi savu zinātnisko darbu. Tagad mēģināt veikt, es uzskatu paralēli saviem pienākumiem kā prezidentam, jo es apjēdzu, ka prezidenta pienākumu prasības ir pietiekami augsts, kā viņi no manis prasa pietiekami daudz, kā es to nevaru tā, vienkārši saprotēt. Nopietni, zinās, ka esmu nopietniet, to nevar darīt tā. Un arī prezidentam būtu nopietni. Bet ja man ir kaut kāda brīva diena, un taisa tam var absolūti nodoties un tam koncentrēties, tad es ceru, ka iespējams to izmantot. Gustav Zemgals was always a fan of the theater, the arts, and poetry, but one of his hobbies was card playing. Perhaps the smoke-filled rooms in which he played cards were a logical part of the scene. Even during the Freedom Battle, when the Germans arrested all of the members of the People's Council, Zemgals brought a pillow, his pipe, and a deck of cards to prison with him. It appears that among all of Latvia's presidents, it was Gustav Zemgals who least wanted the job. In 1927, he was a well-known lawyer who was working as a notary.
Parliament, meanwhile, was suffering one round of hopeless voting after another in the hope of finding a president to replace Jānis Čakste, who had died. It soon turned out that there was no one else who was as skilled at bringing people together and settling conflicts. Then politicians remembered about Gustav Zemgals, a leader of the People's Council, a member of the Constitutional Convention, a minister, an MP. He was neutral, honest, wise, and fully able to represent the state. Gustav Zemgals would have none of it. His wife Emilia was seriously ill, and Zemgals never cared about jobs and honor. Eventually, his party convinced him to stand, arguing that he would have to do so for the stability of the state. Gustava Zemgaļa laikā 1929. gadā Latviju apmeklēja Zviedrijas karalis Gustavs V. The king was a very tall man, and a special bed had to be ordered for him. None could be found in Latvia. The Swedes wanted to award the Latvian president a medal with jewels on it. "Do you want some jewels?" Zemgals jokingly asked his daughter Anna. He refused to accept medals for himself, although he didn't object when they were awarded to others. The Swedish medal remained in Sweden. Zemgals was chairman of the Freedom Monument Committee and actively supported the law on installing the monument. Asked to stand for re-election, Gustav Zemgals absolutely refused. "I did not satisfy my good intentions," he said with great honesty. "I failed to bring the people together." Once out of office, Zemgals was relieved to leave behind the Riga castle and the forced loneliness that came with the job. In honesty, the job had not brought him any happiness, although he did it to the best of his abilities.
Latvijai draugi, radi, tautieši, viesi. Pēc 4 gadiem stāvot atkal šai skaistajā pilī, šais graznajās telpās, es vēlētos sākt ar pateicības vārdiem visiem tiem, ar kuriem man ir bijis tas gods un prieks sadarboties 4 gadu garumā. Paldies manai ģimenei, paldies visiem tiem, kas par mani aizlūdz un sūta labas domas. Lai dots devējiem atdodās, es visiem labu vēlētājiem sūtu savus labu vēlējumus atpakaļ un savus labākās domas jums visiem. Un es vēlētos šobrīd pacelt glāzi par Latvijas nākotni, lai Latvija kā jauna zvaigzne Eiropas zvaigznājā mirstu ilgi un spoži.